Re, viss ēters ir te! 1999. Gadā uz jūras spēku centrālā rajona bāze tika izveidota krasta apsardzes kuģu flotile, kura pildīja valsts krasta apsardzes funkcijas. 2004. Gada 1. Jūlijā, reorganizējot krasta apsardzes kuģa flotili, tika izveidots krasta apsardzes dienests. Krasta apsardzes dienests veids noteiktas krasta apsardzes funkcijas un darbojas nepārtrauktā režīmā, tātad 24 stundas diennaktī. Šorīt uz sarunu mums pievienojas krasta apsardzes dienesta priekšnieks komandkapteins Krists Kristīps. Labrīt. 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 Sarunas sākumā iepazīstiniet gan mūs, gan arī, protams, arī skatītājus, kādas vienības ir krasta apsardzes dienesta sastāvā un kādas ir tās būtiskākas veicamās funkcijas krasta apsardzes dienestam. Krasta apsardzes dienests tā ir daļa no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un daļa no jūras spēkiem. Tad, kā jūs minējāt, mēs jau dežūrējam 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Un, lai mēs pilnvērtīgi varētu pildīt savas funkcijas, mums ir 3 dežūra kuģi patstāvīgi atrodas dežūrā Rīgā, Liepājā un Ventspilī, kā arī meklēšanas un glābšanas koordinācijas centrs, kas atrodas Rīgā, kur dežūrē cilvēki. Un nepieciešamības gadījumā varētu sniegt palīdzību nelaimē nokļuvušiem un kā arī kontrolē situāciju jūrā. Mūsu galvenās funkcijas ir, mēs sekojam līdz situācijai mūsu atbildības zonā, kas ir jūra apkārt Latvijai, jūras līdzes rietumu piekrastē, kuģošanas noteikumu ievērošanai, meklēšana un glābšana, sniedzam palīdzību nelaimē nokļuvušajiem. Medicīniskās evakuācijas no kuģiem, ja cilvēkiem paliek slikti vai nepieciešama medicīniskā palīdzība, pasarā tas ir, tie ir prāmi. Nodarbojamies arī ar piesārņojumu seku likvidēšanu, ja tādas notiek. Tas ir mūsu atbildības zonā. Sekojam kuģu iesniegtā informācija, jo viņiem jānāk ir iekšā. Ļoti plašs darbības lauks. Mēs tā noprotam, mazliet plašāk gribējam pajautāt. Tātad viena no funkcijām ir meklēšanas un glābšanas operācijas, to koordinēšana. Cik daudz darba ir tieši šajā ziņā un kā vispār notiek šādas operācijas? Protams, ka mēs esam laimīgi, ka tā darba ir mazāk. Aktuālākā sezona ir vasaras, ar atpūtniekiem ir, kad cilvēki iet peldēties jūrā, izmanto mazāks peldlīdzekļus laivas rudiņos un pavasaros, kad vētras tiek kaitisti, kurš dažreiz iepūš iekšā. Darba nav īsti daudz, piemēram… Tā ir labā ziņa. Tā ir labā ziņa, tieši tā. Mēs arī cenšamies visu darīt, ja kaut kas notiek, sniegt pēc iespējas efektīvāku palīdzību. Pēc statistikas pagājušajā gadā bija 4 glābšanas gadījumi. Tad uz to gadu tas nav daudz, bet tas ir atkarīgs no gada uz gada situācija. Starp citu, jūs pieminējāt kaitotājus. Ekstrēmais sporta veids noteikti ļoti aizraujoši adrenalīnu, arī tāds uzdzenošs, bet cik atbildīgi cilvēki Latvijā ar to nodarbojas? Es domāju, ka viņi apzinās tos riskus, ko viņi sev pakļauj, un viņi cenšās darīt to visu, lai sev pasargātu. Man grūti spriest par katru individuālu rīcību. Ja nemaldos, pēdējo reizi kaitotājs nonāca meklēšanas glābšanas mūsu redzeslokā kaut kāds pāris gads apakaļ, pagājušajā gadā neatceros tādu situāciju. Jums kā krasta apsardzes dienestu priekšniekam, kas ir tie galvenie būtiskākie ieteikumi? Un tiem, kas vēlas doties jūrā, jūras līcī ar dažādiem peldlīdzekļiem, tur jahtām ar kaitotāju, kā jūs minējāt, kas ir tie ieteikumi? Jo jūra, jūras līcis mainīgs, vēja tāpat, ko jūs ieteiktu? Pirmkārt, noteikti pārbaudīt savu laivu, savu peldlīdzekli, tehnisko stāvokli, kādā viņš ir. Nākamais ir, ja jūs kaut kur dodaties, tad paziņojiet draugiem tuviniekiem, es došos uz turienu, būšu tur vai atgriezīšos tad un tad. Kas savukārt, ja tā nenotiek, tad viņi var celt trauksumu un mēs varam sākt meklēšanas un glābšanas darbs, ja tie nepieciešami. Protams, neaizmirst arī, kad jūs atgriežaties, paziņojiet, ka jums visi kārtībā. Un nesacelt lieku trauksmi, izmantot individuālas glābšanas līdzekļus tiem pašiem kaitotājiem, izmantot vestes pilktās krāsās. Jo bieži vien, kā es minēju, viņi varbūt ir pārgalvīgi un lieto tikai ūdens necaurlaidīgos kostīmus, kas parasti ir tumšā krāsā. Un, ja notiek nelēm, tad ir liels grūtības viņus tieši sameklēt tumšā jūrā, tumšā kostīmā. Tad ir grūtības. Un vēl, kas noteikti saka līdzekļi, tas vairāk uz jahtām un kuteriem varbūt attiecās.
lai sakara līdzekļi darbojās un nepieciešams gadījumā var izsaukt palīdzību. Es esmu dzirdējis tādu tēzi, ka nu, Baltijas jūra ir tāda viltīga, smaga, sarežģīta, arī strauji mainīga. Vai tas atbilst patiesībai? Es domāju, ka jebkura jūra ir tāda. Un, tas atkarīgs cilvēks, kā viņš nokļūst kādā situācijā. Ir vētras, ir vēji, ir viļņi. Un, cilvēkam katram ir jābūt individuāli atbildīgam par savu drošību. Tas ir primārais, lai nenotiktu nelaime. Ja notiek, diemžēl, šī nelaime un atpūtnieki paši nespēja tikt galā, kam ziņot? Nu, ne tikai tiem, kas netiek galā, bet arī pieņems, jo kāds pamana no malas. Kam ziņot, kā ziņot, kāda ir tā pareizā rīcība šajā brīdī? Jā, šis ir vēl viens aspekts, sevišķi jūrmalas pludmalēs, ja palaties draugu lokā vai radinieku lokā pieskatīt viens otram. Arī citu cilvēku varbūt pieskatāt arī citus cilvēkus, ja kaut kas notiek. Nu, ziņojam 112, kā parasti, vai arī 115, kas ir tieši krasta apsardzē. Bet jebkurā gadījumā zvanot uz vienu vai otru numuru, tiks savienots ar atbildīgajām iestādēm. Un mēs jau arī sadarbojamies ar valsts ugunsdzēsības dienestiem, ar pašvaldības policijām, medicīnu un tā tālāk. Krasta apsardzes dienests. Cik lielā mērā tas pat labi ir nokomplektēts un ja cilvēks tagad piemēram varbūt klausoties arī mūsu sarunu un domā, varbūt es gribētu arī kādreiz kļūt par krasta apsardzes dienesta cilvēku, tad kāds ir ceļš uz šo dienestu? Ceļš ir rekrutēšanās. Mēs, kā es minēju, esam daļa no MBS un lai būtu krasta apsardzes dienestā, jums ir jāiesaucās, jāiziet apmācība un pēc tam tiksiet nozīmēts uz jūrspēkiem, uz krasta apsardzes dienestu vai Ir kādas īpašas tādas īpašības, kas būtu ieteicamas? Nu, pirmā noteikti nebaidīties no ūdens, jā. Ne? Nu, tas būtu ieteicams, jā, bet no otras puses, ja jūs baidieties no ūdens, tad jūs būsiet labs jūrnieks un darīsiet visu, lai kuģis būtu drošībā. Tas no tāda aspekta, jā. Bet īpašas prasības nav nekāds. Apmācību mēs veicam, kā visā MBS-ā uz vietas cilvēki iesaucās un sūtam uz kursiem, daram treniņus un lai varētu pildīt pilnvērtīgi savus pienākumus. Man teikt, arī jāpatīk tam, ko dar. Protams.